Šobrīd vidēji pensionārs pensijā dzīvo kaut 16-17 gadus, ja es nemaldos, ja nav nekas mainījies. Tas nozīmē, ja tev paliek 65, tad vidēji, kā vidējais latvietis, tu vēl apmēram 16-17 gadus dzīvosi. Tā ir, nu, statistika. Ja pieņemsim, tu gribētu, nu, tādu foršu labu pensiju. Pieņemsim, tu gribētu tērēt 2000 mēnesī, lai tu varu tur pensiju atļauties ceļot, tur mazbērniem visu kaut ko pirkt. Nu, man liekas, būtu forša pensija. 2000 reiz 17 reiz 12, tas ir, nu, 12 mēneši, 17 gadi. Rūpi rēķinot 400 000 eiro, tev būtu nepieciešami. Un tas būtu pie nosīm, jo tu iet pensijā, nu, rīt. Ja tu ej pensijā pēc 30 gadiem, pie apmēram, nu, teiksim, konservatīvas 2% inflācijas, tie jau ir 720 000 rūpi rēķinot, kas tev ir dzīves laikā jāuzkrāj. Un tā jau sāc domāt, okei, šeit atkal labās ziņas ir tādas, nu, ka daļu no tiem 720 000 tev pensijas sistēma nosaks. Statistiski, obligātā valsts pensiju sistēma, nu, akal aizvelkotais matiem, labākajā gadījumā pusi nosaks no tā, ko tu tā kā gribētu. Un pieņemsim, ka pusi tev ir jādabū pašam. Nu, tie būtu savu 350-360 000. Un tas nozīmē, ja tev tagad ir 30 gadi, un tu pēc 30 gadiem, piemēram, gribētu pensionēties, tev būtu rūpi rēķinot jāliek malā vismaz 300 eiro mēnesī, 30 gadus, pieņemot, ka tas pelnītu 7% gadā, un tad tu kaut kur ap 350-360 savāktu pats, un tad otru pusi, cerams, nosakt pensiju sistēmu, un tā jau var dzīvot. Šo dzirdot kaut kā gribas sākt 20 gados, vai ne? Jā, ir, plus 10 jā. Gadi. Bet nu, par to pensiju, man liekas, ka baigi svarīgi ir saprast, es tā riskēšu teikt, pieņemot, ka mēs te visi pie galda esam plus mīnus vienā vecumā. Mūsu paaudzēji vairs tie noteikumi pilnīgi nestrādā tieši tas, ko Valters teica, mums nenodrošinās valsts pensija tādā apmērā, lai mēs varētu ļoti nu, tā kā komfortabli dzīvot. Tā nebūs. Ja tie būs apmēram 30-40% no tā dzīves nu, ienākuma līmeņa, ko mēs šobrīd saņemam. Gluži vienkārši, tāpēc, ka ja, pensionāri, seniori vienā brīdī būs daudz, un ja šobrīd mūsu uztur vairāk strādājoši cilvēki, jeb šo mēs uzturam esošos seniors, maksājot savas sociālās iemaksas pirmajā pensija līmenī, tad nu, nākotnē vienu senioru uzturēs 1,5 tātad strādājoši cilvēki. Tas attiecīgi nozīmē, nu, cik mēs būtu gatavi vienā mēnesī iedot vienam senioram, lai viņa to pensiju nodrošinātu, plus otrais līmenis, ja, kas arī ļoti svarīgi. Bet nu, mums vienkārši jāmaina, man liekas, tā domāšana, mums jāņem kaut kā daudz vairāk tā kontrole par tām savām vecumdienām, to savu labklājību tās savās rokās. Un te gan mēs bišķiņ tā kā esam vēl tādā nu, sajūtā, ka gan jau kāds izglābs, gan jau kāds parūpēsies. Nu, jautājums, vai tu gribi paļauties uz to, ka kāds tev tā kā varbūt izglābs? Vai tu...